Labrīt, cienījamie deputāti, visi pārēsušie klātesošie, un pulkstens ir 10:00, un sāksim šīs dienas speciālās komitejas sēdi. Darba kārtībā mums ir iekļauti divi jautājumi. Lūdzu, apstiprināt darba kārtību balsojumu. Paldies, balsojums vienbalsīgs. Un tātad par pirmo darba kārtības jautājumu par pašvaldības nekustamā īpašuma autoceļa saules pampaļa posmu nodošanu bez atlīdzības Latvijas valsts satiksmes ministrijas personā. Tātad ziņotājs mums ir ierakstīts Ramo, un Patrāviča viņa diemžēl nav tikusi, un tad lūdzu ziņot, tad in vito. Jā, pamatoties uz ministra kabineta rīkojumu, 11. Gadā savas novada pašvaldību pārņēma īpašumā bez atlīdzības valsts ar pietiekošo nekustamo īpašumu, kas sastāv no zemes gabala un uz tā izbūvēto inženieru būvu valsts vietējās nozīmes autoceļa saules pampaļa posmu. Lai realizētu projektu autoceļa saules pampaļa posmu rekonstrukciju. Pārņemšanas nosacījumi paredzēja, ka beidzoties garantijas termiņām šīs te nekustamais īpašums tiek nodots atpakaļ valstī bez attīstības, par ko ir sagatavots šīs te lēmuma projekts. Nodot atpakaļ bez attīstības Latvijas valstī satiksmes ministrijas personā šo nekustamā īpašumā. Paldies! Viens jautājums. Tātad mums jau turpinās kredīti maksājumi par šo projektu, vai tas nekrātējās? Jā, bet es domāju, ka tam nav nekāda sakarā mūsu kredīti. Es vienkārši pajautāju. Varētu būt. Tāpēc, ka mēs noteikti to maksājam, tas, ka ir beigusi garantija, nenozīmē, ka ir beiguši maksājumi, jo tur ir paliels. Un... Jā, summa ir paliela, bet šī, manuprāt, atdošana varētu būt problēma tad, ja kaut Eiropas projekti tiek ietvaros realizēt. Tā ir Eiropa, tas ir ar Eiropas projektu naudu, no, tā bija lauka naudu speciālā, kas bija paredzēts visiem saules novada pagastiem, un tu saliku kopā to naudu, kas nebija iztērēt pagastu, tā kā tā ir Eiropas naudu. Nē, to es ļoti labi zinu, bet parasti jau šāds ierobežojums ir projekta, no projekta realizēt, tad finansētāja pusi, ka 5 gadu laikā nedrīkst darīt to un to. Jā, mēs varam palūkt, jā. Jā, es saprotu, ka mēs turpināsim maksāt par mums, par neesošu lietu. Tas, par ko es jautāju. Nu, ceļš ir, un viņš ir iedzīvotājiem, tā kā tā, ko viņš nav. Pagaidi, zemocijām šobrīd nē. Zemocijām šobrīd nē. To, ka ceļš ir, un ka ir iedzīvotājiem, un ka tas ir saprātīgi atdot valsts ceļiem, jo vienu gabalu gūtu tīrīt ar mašīnu, un pēc, nu, tas ir īpaši ziemā, jā? Tā ir tev jautājums, vai te jautājums. Mēs šobrīd joprojām turpinām maksāt kredītu pa pampaļu ceļu, jā, un vai tā ir šobrīd, jā, bet vai mēs drīkstam atdot šo izbūvēto ceļu atpakaļ satiks ministrijai, vai tas mums kaut kā ietekmē kredītu maksāšanas iespēju vai neiespēju? Es šo jautājumu nevaru atbildēt, es domāju, ka valsts pārņems ceļu, bet ne kredītu saistības. Es pieļauju runāju, protams, tās ir sarunas ar ministri, es nevaru, es nezinu, kā tās lietas kārto ar ministri. Ko valsts kontrola, ko teiks, ka mēs maksājam par pūli, kas pieder valstī. Kas pieder valstī, jā. Bet tev, teiksim, no finansista viedokļa nav absolūti nekāda problēma maksāt tālāk kredītu, lai arī mēs ceļu atdodam atpakaļ valsti. Tā būs nebūs. Nē, nu, jautājums tā ir. Nē, nu kā, ceļš mums nav, bet mēs maksājam. Tas ir dīvaini. Ceļš mums nav, bet mēs maksājam. Ja mēs, piemēram, būtu labi, man būtu bankā saistīts, un man atņem īpašumu, man ir nauda liek maksāt, ka mēs pasūtījām savu maksāt nespēju vai vēl kaut ko. Tas ir kaut kas cits, bet šajā gadījumā mēs mantu šo būvu respektīvu, kad mēs esam iegūtiši vairāk ar 2 miljonus, tā mums šķiet, ka bija, jā? Tur ir 2 miljoni. Jā, jā, un tagad mēs mierīgi atdotam satiksmes ministrijā un valstī respektīvu un turpinam maksāt kredītu mantu, kas mums nepieder. Tas ir tas jautājums, kurš šeit ir uzdodams valsts kontrolē, patiesībā. Valsts kontrolē un ministrijās. Un zēzinātajiem revidentiem tieši kā pat. Nē, tur ir divas lietas. Manuprāt, kad valsts kontrole īsti šī situācijā nevarēs atrast izšķērdēšanas pazīmes, tā ir viena lieta. Lai divas dod, ka viņi tev un otra lieta ir, ka mums ir līdzīgas, manuprāt, situācijas, kad mums ir arī zelta autobusu nopirkt ar ļoti lielu kredītu maksājumiem, kas ir ļoti ilgi jāmaksā, un autobusu jau sen droši vien, kad ir
nodots lūžņos vai... Kādiem autobusiem? Nu, pagasta autobusiem, nu, kuri vairāk nefunkcionē un jāmaksā ir... Tāds ir viens, un tas ir tikai Lutriņš, kas pārvaldē. Vienīgais autobus, oranži autobusi mums ir dāvinātie. Nu, bet tas viens autobus, viņš ir čir, nu... Jā, viņš ir, un mēs arī par viņu maksājam. Bet autobus mums ir? Jā, vēl jau ir. Jo, joprojām braucēs tā? Vēl jau ir, nu... Viņš brauc, protams, viņš ir tāds eksploatācijā, bet viņš brauc. Nē, nu par ētām braucam, par ētām stāv. Vairāk stāv. Labi, tā, Aidis un Kristaps. Mani priekšlikums virzīgi tagad uz domas sēdē, bet līdz domas sēdē vienkārši mainās precedē. Nē, protams, ka mēs... Es tiešībā neesmu gatavu balsot, un gribētu tomēr no tā ekspercīzi atbildi. Nu, es centīšos, ja man kāds valsts kontroli atbildēs, bet es apsolos ar mums redzēties, uzzināties. Paldies, Kristaps. Tad mans aicinājums vienkārši būtu, ka es precizētu pāriem īpašiem, ka pašvaldība ir ieguldījusi, kā piemēram, celtnieki dzīvo māju kvartālā, kur lietas asfaltas par tieši tādu pats situāciju, ieguldīt līdzekļus, kas nav pašvaldības īpašumā. Un līdzīgi stāsti par sociālo dienestā, kas principā arī nav pašvaldības īpašumā. Droši vien grūti. Mums arī ir citas attiecības. Nu, tās ir pašvaldības īpašumā. Kristaps, tur ir pavisam cita situācija. Tās nav, tās tā nav analoga šajā situācijā. Nu, labi. Nu, tur papīrs mums sakārtot galā, normāli. Nē, nē, labi, Inna, daram tā, paldies par par komentāru, un mēs līdz domas sēdei noskaidrosim gan pie mūsu rezidentiem, gan arī mēģināsim noskaidrot valsts kontrolas vietokšanī jautājumā. Paldies, Daira! Un šobrīd tāpat tām lūgums balsot par šo lēmumu projektu uz domas sēdi. Ja, protams, nav pārliecība, protams, ka var nebalsot, bet papildus informācija viss tiks uz domas sēdi sagatavošiem par šo jautājumu. Ja? Labi, lūdzu balsojums. Kurš par? Paldies, tātad balsojums ir vienbalsīgs. Tā, un darba kārtības otrais jautājums ir par ceļa servitūta nodibināšanu pašvaldībai piekritīgajā zemes vienībā Meža iela 25A saldus. Lūdzu. Saņemts personas iesniegums par lūgumu noslēgt ceļa servitūta līgumu, lai personam varētu piekļūt savām īpašumam. Jautājums ir skatīts pašvaldības mākslas atsaimināšanas dzīvojumu māju privatizācijas komisijā, kurā nolēmts, ka veidot šo ceļa servitūtu. Kurš arī sagatavot šo lēmumu, nodibināt ceļa servitūtu un slēgt ar šo personu un ceļa servitūtu nodibināšanas līgumu. Paldies. Vai jautājumi? Ja nav, tad lūdzu balsojumu par virsnības domas sēdi. Paldies! Un tā kā papildus jautājumus īsti vairāk nav, tātad sveiciens visiem valsts svētkos tuvojoties.